Jau pagājuši 10 dienas kopš brīža, kad svinīgi atklāja Ventspils jaunos trūklaku fregata Valzivs. Darbs pie trūklakas projekta un tā īstenošanas ilga pāris gadus. Šī sarežģītā projekta izstrāde veica Angļu izcelsmes vācu arhitekts Devids Kuks. Ventspilnieki ar lielu nepacietību gaidīja, kad beidzot trūklaka būs gatava, lai paši savām acīm redzētu to objektu, par kuru līdz šim bija nemazums daudz apspriests. Patiesībā man patīk. Interesanta. Tāda, bet man tā migla patīk un tas kuģis dūma kā tiešām forši. Kā jums patīk jauna trūklaka mūsu? Patīk. Patīk? Patīk. Vai viss ir saprotams? Kas jā. Tas ir viss par kopumā? Būtībā jā. Tomēr ne visi viennozīmīgi pozitīvi atsaucas par šo abstrakto kompozīciju. Čiesnē, ne očiņ. A pačiemu skažu? Nu... Godīgi sakot, ne visai. Kāpēc? Visi ļaudis, ar kuriem esmu runājusi, viņi bija gaidījuši, teiksim tā, normālas būras, bet tagad viņiem šīs gaidas nav piepildījušās. Tās būras, kas izšļauts ūdeni, tās vienkārši stāv kaut kā nesaprotami. Mūsu jaunās trūklak patīk ļoti labi. Ne visiem tā ir saprotami. Arī man tā īsti nav saprotami. Taču patīk. Jā, patīk. Taču joprojām nav tā līdz galam saprotami. Не, насчёт мокрого я не задумываюсь. Runājot par mitrumu, es par to neesmu īsti aizdomājies. Manuprāt, ir ļoti labi. Un vispār vēl viena miglas strūklaka netraucēs. Taču no otras puses es esmu dabīgs strūklaka cīnītājs. Tās strūklakas, kas izšļauts ūdeni no pazemes, var vērot krāsas spēles, figūras. Ir saprotams tikai, nu tas ir mans domas, kad no šitiem te stabiem ar var būt kaut kas vairāk, vai ne? Jā, piekrītu. Strūklak ir veidot ņemot vērā Ventspils klimatiskās īpašības, kur vēja ātrums var sasniegt 20 metru sekundē un neret arī vairāk. Šādā situācijā strūklaka darbosies ierobežotā režīmā. Automātiska strūklakas efekta atslēgšanas pie vēja brāzmām 20 metru sekundē iestatīt, galvenokārt gājēju un automašīnu vadītāju ērtībām, lai pie lielākiem vējiem strūklakas ūdens neizplatītos pa visu lielu laukumu un laukumu aptverošajām ielām. Pašvaldības iestāde komunālā pārvalde pašlaik iestatīto ātrumu 20 metru sekundē vēl vērtē, un eksperimenta rezultātā noteiks optimālo vēja ātrumu, pie kādas trūklakas darbība jāierobežo. Jaunā un unikālā strūklaka vienlaiks ir kļuvusi arī par ļoti iecienītu turismu objektu. Prekrāsna, kā... Ļoti skaista, brīnišķīga, mums patīk. Nam nrāvēca. Pilsētai nozīmīgajās dienās svētkos Mastos plīvos karogi, lai uzsvērtu notikumu lielo nozīmi. Redzams, ka arī šodien Mastos ir pacelti karogi, lai atzīmētu strūklakas atklāšanu. No atsevišķiem skatpunktiem strūklaka būs redzami dažādi. No viena punkta varēs saskatīt Valzivu vai kuģi, no citiem skatpunktiem strūklakas kompozīcija izskatīsies daudz abstraktāk. Pēc tam, kad dzīvē būs īstenots mūzikas skolas un koncertzāles ēkas projekts, lielais laukums kļūs par vienotu kompozicionālu veselumu. Ēka un strūklaka harmoniski papildinās vienu otru. Lielā laukuma kopējā ainavā.